Re, viss ēters ir te! Bet šogad darbības 30 gadi svin Vabolis 45. Gaidu vienība Daugavpils novadā, kurā pašlaik uzņemtas 14 vidusskolas skolnieces. Latgalē tā ir zināmākā vienība, kas joprojām aktīvi uztur skautu un gaidu tradīcijas, turpina Latgales reģionālā televīzija. Marta, Karīna un Līga Laimdota ir Vabolis vidusskolas skolnieces, kuras jau vairākus gadus darbojas Vabolis 45. Gaidu vienībā. Jaunietes satiekam dienā, kad viņas kopā ar vienības vadītāju un Daugavpils noda sociālo darbinieci dodas uz Vabolis pagasta Mukānu kapiem, lai tur sakoptu pamestās kapu kopiņas. Tas ir tikai viens no daudzajiem darbiņiem, ko meitenes veic pildot savus gaidu likumus. Gaidas tas ir liela atbildība un priekš manis, tas nav kaut kāds tur vienkārši pulciņš, uz kuru var neiet. Tas ir ļoti liela atbildība, mēs daudz kur braukājam. Un... Mana mamma agrāk arī bija gaida, un jau no bērnības tas tie, ka gaida būtu ļoti jautri, var iegūt ļoti daudz pieredzes, kā uguns, kuru sakurt, kā sasiet pareizi kā klautu, palīdzēt vesākiem cilvēkiem, palīdzēt pagastā arī. Tas ir svarīgi, manuprāt, jo jauniešiem ir nodarbošanās, kur viņi var atklāt kaut ko jaunu. Un tas ir arī kā pamudinājums citiem darīt labus darbus. Viena no Vabolis 45. Gaidu vienības tradīcijām ir rīkot labo darbu nedēļu sadarbībā ar Daugavpils noda sociālo dienestu. Tās laikā gaidas dodas arī pie vientuļajiem Vabolis pagasta senioriem, lai palīdzētu viņiem ikdienas saimniecības darbos. Vienlaikus tās ir reizes, kad senioriem ir iespēja kādam izkratīt savu sirdi. Viņi labprāt pakomunicēt ar jauniešiem. Viņiem patīk uzzināt kaut ko jaunu, kaut ko interesantu. Kas ir jauns pagastā, novadā? Viņas tiešām grib braukt, bet ne jau tāpēc, ka varbūt stundas kavēt. Jā? Tas jau tā pēdējā nedēļa. Bet tieši man liekas tā emocionālā dēļ. Un es arī ņemu tās mazās gaidiņas, kas nāk 5. 6. klasē. Viņas visas, viņas iznāk no tās mājas ar asarām acīs. Viņam tas tā iet savu sirdi, man pašai tagad arī jau. Būt gaidai savā ziņā ir izaicinājums, uzsver Vabolis 45. Gaidu vienības vadītāja Ingrīda Litiņa. Vabolis vidusskolā šo izaicinājumu pieņēmušas 14 gaidas. Galvenā doma ir paslēpt solījumā, modrībā par savu godu apņemos visiem spēkiem censties, būt uzticīga Dievam un Latvijai, palīdzēt tuvākajam katrā brīdī un pildīt gaidu likumus. Šogad valstī ieviestās ārkārtējās situācijas un ierobežojumu dēļ ciemošanās pie vientuļajiem Vabolis pagasta senioriem īsi pirms Ziemassvētkiem Vabolis 45. Gaidu vienības gaidām izpaliks, taču viņas sola, ka tas neapturēs sarūpēt svētku sajūtu un pārsteigumu kādā neierastākā veidā. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.